Ņirgāšanās, šādā vārdā raksturojot notikumus, kas saistīti ar Stradiņa slimnīcas jaunā nepabeigtā korpusa līguma laušanu, sauc abas iesaistītās puses. Šodien notika kārtējā slimnīcas valdes un būnieka tikšanās, un Stradiņu valda kārtējo reizi nepiekrita būnieku Sijā Velve piedāvājumam noslēgt vienošanos pēc Velves nosacījumiem, jo tie iekļaujot piemēram prasību par kompensācijām būniekam. Velve nāca klajā ar savu priekšlikumu, kas bija neadekvāts un nepieņemams, un manuprāt, tā ir gan ņirgāšanās par slimnīcu, gan par pacientiem un par valsti. Un tieši tāpat arī Velve nepiekrīt līguma uzteikumam no slimnīcas puses un uzskata, ka līguma uzteikums nav spēkā, jo tas esot pretiesisks un nepamatots. Šodien bijām satikušies apspriest vienošanās. Pasūtītājs izrādīja atkal kārtējo ņirgāšanos par visu šo procesu saruna ilga 5 minūtes. Slimnīcas vadība savukārt neatsakās no iepriekš paustā to skaita par būnieka radītajiem defektiem. Arī pelējums jaunbūves pagrabstāvā esot sekas nolaidībai, un tas neesot likvidēts. Stradiņi pauž, ka jaunākie analīžu rezultāti no Bior laboratorijas pagrabstāvā uzrāda nevien 5 iepriekš atrastās pelējuma sēņu sugas, bet no jau 7. Velve tikmēr pārmetumus par nekvalitatīviem darbiem noraida, vienlaikus uzsverot uz kļūdām būvprojektā. Un pierādījums šādām kļūdām esot deformācija vienai no nesošajām metāla kolonnām. Mēs pašlaik esam Stradiņa slimnīcas jaunā korpusa 4. Stāvā, un manais muguras ir metāla kolonna, kuru tās būnieki raksturo, ka tā ir savērpusies un sāk ieņemt tādu kā banāna formu. Vizuāli konstatējam to, ka tā kolona ir izliekusies. Pirmšķietam tas liecina par to, ka iespējams ir kaut kādas nepilnības vai aprēķinā vai tenīs slodžu schēmās. Vai kolonas forma tiešām mainījusies, lēmums būs jāpieņem ekspertiem. Tiesa būvuzrauks un autoruzrauks konstrukcija jau pieņēmis 22. Gada vasarā, kad tā iemontēta. Šī iemesla dēļ slimnīcas pārstāvji uzskata, ka būnieka paziņojums ir uzmanības novēršana no līguma laušanas. Būnieki tikmēr apgalvo, ka novirzi, kas nesot ļoti izteikti pamanījuši tagad. Bet, lai droši paliek droši, tad mēs tāpat piesaistīsim atkārtoti būvniecības ekspertus, lai pārbauda vēlreiz šo konstrukcijas drošību. Slimnīcas vadība rīt plāno pārņemt nepabeigto korpusu savā valdījumā un liekt būvniekam turpināt iesākto. Zandozo Baloda, Olafs Peršvits, Latvijas televīzija.